Nu tā, un tad nākamais etaps, ka faktiški, kāda ir ātrāk pamata, tad attiecīgi viņus vajadzētu nomazgāt. Mazgāšanas rīku izmantot kertara. Jā, un attiecīgi līdz tam betonām. Visas maliņas, visas, kas varētu būt melzeme, visas izmazgājām. Un tā gatavojam to gruntēšanai. To daļu duši arī špaktelēšana, nu jā, cementā, nu cementa javas un tā, un līdz slimēšanai. Un tā jāsagatavo visu, un tur vēl jārok, bet vasara ir nenormāli karsts, un dienās nevar neko darīt, un arī vakaros diezgan grūti. Nu tāda ir tā.